святые дураки. Генералі Павоже Діло. Pietura Lazaretes iela. Pietura Tosmare. Pietura Mežmalas iela. Pietura Talsu iela. We'll be right back.
pietura – bērnu dārzs. Nākamā pietura – 14. novembra bulvāris. Nākamā pietura – Kārkas iela. Grīzupes iela. Pietura – pagriezienis uz slimnīcu. Nākamā pietura – slimnīca.
changes. Kapteiņa sieva, galvenais, lūdzu izgāju.